Kultūrvēstures atradums, kas satricinājis filologu aprindas. Cēsu novada Annas Muižas apkārtnē atrasts akmens galds, pie kura pirms vairāk nekā 220 gadiem vācbaltiešu rakstnieks Garlības Merķels sarakstījis savu nozīmīgāko apcerējumu latvieši. To 1796. Gadā izdeva Leipcigā. Tēmatu turpina Judīta Čunka. Profesore Janīna Kursīte stāsta, viss sācies vasarā. Braucot fonda viegli padomas priekšsēdētājs Žanetes Grendes ekspedīcijā pa gleznotāju Vilhelma Purvīšu senču vietām Vidzemē, izdzirdēts kāds nostāsts. Vietējais iedzīvotājs Dzinters bija stāstījis, ka kopš bērnības viņam vecmamma bija stāstījusi, ka ir akmens galds, pie kura Garlības Merķelis 1797. Gadā, nu sāka jau agrāk, uzrakstīja savu vēsturisko darbu latvieši. Tika nolemts iegriezties Zaubes pagasta Annas Muižā, kur Merķelis strādāja par mājkalpotāju Aleksandra Trenzē ģimenē. Tur auga tā sauktais Merķeļa ozols. To pirms gadiem saspēra zibens, ozols nogāzies un nekas nebija redzams. Bet šonedēļ vietējais uzņēmējs Kaspars Bokta ar palīgiem un tehniku krūmus novāca un pamanīja akmens stūri, kas vīdēja no zemes. Augšām cēlās akmens galds un patiešām varētu teikt, ka līdzīgi tā kā mūsdienu zolīdi galdi, rakstām galdi, tā virsa, 1,20 m garumā, 60-70 cm platumā, nu, dažāds, un apmēram 10 cm biezumā, jā, nu, droši vien ir bijis paliknis, uz kā tas stāvējis. Akmens galdu apskatē visticamāk izliks nākamgad, kad aprit 255 gadi kopš Garlība Merķeļa dzimšanas. Janīna Kursīte uzsver. Unikālais atradums var kļūt par nozīmīgu turisma objektu un vietu, kur pārdomāt Merķeļa rakstīto par latvieša dabu. Vai tā ir mainījusies kopš dzimtbūšana ir atcelta un kādas ir mūsu vērtības? Garlības Merķeles apcerējumā latvieši, sevišķi Vidzemē, filozofiskā gadu simteņa beigās vērsās pret dzimbūšanu un atklāja muižkungu vardarbību pret latviešu zemniekiem. Tolaik darbs izpelnījās muižniecības sašatumu un Merķelis bija spiests pārcelties uz Vāciju. Judīta Čunka, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.